Iedomājieties, tik līdz augšējā stāva kaimiņš ieslēdz veļas mašīnu, tā jums virtuves izlietnē krājas viņa netīrie notekūdeņi. Bet kā šādā situācijā rīkoties un kam būtu jāmeklē risinājums? Tik līdz viņš sāk mazgāt veļu, man visi tie veļas ūdeņi nāk iekšā manā izlietnē. Pilna izlietne. Daudz gadus atpakaļ bija tas pats. Tas bija 2004. Tā apmēram. Bet tad vainīgs bija 8. Stāva dzīvoklis. Jo viņi, izbūvējot 8. Stāvā dzīvokli, aiztaisīja virtuves stāvada ventilāciju. Un tad mums tie plūdis sākās. Un tad bija gadījums, kad manas caurules neizturēja un ūdens noplūda līdz 3. Stāvam. Tad nāca dažādas komisijas un lika pārslēgt mašīnu viņiem pie 100 mm stāvvada. Nu tad viss bija tā kā apstādināts un bija miers jau ilgus gadus. Esam zemāk, stāvs ir 3. Un arī mums bija līdzīga problēma, ka virtuvē izlietnē ūdens cēlās no veļas mašīnas. Burtiski līdz malām. Apsaimniekotājs septembrī un oktobrī ir veicis iekšējās kanalizācijas sistēmas un stāvvadu tīrīšanu, taču problēma nav atrisināta. Un situācija līdzīga, jo tagad cita dzīvokļa īpašnieks virtuvē ir pieslēdzis veļas mašīnu, un tiklīdz viņš to ieslēdz, tā kaimiņu izlietne pilna ar notekūdeņiem. Vakar vakarā kaut kur ap 10:00 zvans pie durvīm. Mēs brīnamies, nu kas var zvanīt? Atvera durvis. Tur kaimiņiene saka, viņa saka, es mēs no pirmā stāva, vai jūs gadījumā mūs neaplējat? Es saku, nē, nu kad neaplējam. Viņa saka, man ūdens ceļās, cik es sapratu virtuvē arī tāpat. Jā, viņa saka, viņai arī pilns ar šito te, ar tām visām putām un ar to visu pārējo ūdeni. Ja. Kur ir problēma? Vannas istabā stāvada diametrs ir 100 mm, savukārt virtuvē 50 mm. Kā rezultātā, ja veļas mašīnu mēs pieslēdzam virtuvē, tad virtuves kanalizācijas sistēma ar šo ūdens daudzumu vienkārši netiek galā. Bet jāpiebilst, ka likums neaizliedz veļas mašīnu pieslēgt arī virtuvē. Tad man ir tā, ka tajā, te līdz tajai bumbai, ja, tie ūdeņi te kaut kā sakrājās tās putas. Un tad, kad es atbraucu mājā, tad man vispār tie ūdeņi neiet. Nu, tad es vai saucu to santehniķi, jeb es arī pērku to krotu un laižu iekšā. Un, lai man nebūtu jāmaksā vienmēr tam santehniķim. Kaimiņš, kurš ir pieslēdzis veļas mazgājamo mašīnu, virtuves stāvadam nenoliedz, ka citi kaimiņi ir vērsušies pie viņa ar sūdzībām, taču uzskata, ka pie šīs situācijas viņš nav vainojams. Tā problēma ir tādēļ, ka arī jūsu dzīvoklī, tad, kad ieslēdzat veļas mašīnu, tad apakšējo stāvu vairākiem kaimiņiem izlietnē šis tā ūdens krājas. Dzirdējām. Dzirdējāt, kāda tur ir tā situācija vai kāpēc jums ir pieslēgta tā veļas mašīna virtuvē, nevis vannistabā? A, kāpēc nē? Kāpēc nedrīkst? Bet ja pārējiem iedzīvotājiem tas sagādā problēmas? Tas iet jau gadiem 20, un nevienam no nāmu pārvaldes nav idejas nomainīt caurules, vai tā nebūtu. Viss, vairāk komentāru nav. Astrīdas kundze ar šo problēmu cīnās jau teju 20 gadus, rakstot kā būvvaldei tā apsaimniekotājam, bet bez rezultātu. Tas, ko mēs varam ieteikt, ir iedzīvotājiem vērsties atkārtot pie savus pārvaldnieku un risināt šo jautājumu, jo tas ir šis problēmas novēršana ir tikai kopīpašnieku un pārvaldnieka risināms savā starpā risināms jautājums. Apsaimniekotājs Sijā Rīgas nama pārvaldnieks atzīst, ka inženieru komunikāciju fiziskais nolietojums ēkā vairāk kārt ir pārsniedzis vidējos eksploatācijas termiņus. Tādēļ nepieciešamo darbu sarakstā tie jau tiek iekļauti kopš 2013. Gada, aicinot dzīvokļu īpašniekus lemt par šo darbu veikšanu un finansējuma nodrošināšanu. Šeit gan ir viena būtiska problēma. Ja tas skar tikai vienas kāpņu telpas iedzīvotājus, tad pārējie var nevēlēties veikt stāvvadu nomaiņu. Tātad vairākums var nepiekrist. Cauruļu vadi ir nolietoti, aizauguši ar nosēdumiem no iekšpuses, kā arī korodējuši. Augstā karstā ūdens un kanalizācijas stāvvadu nomaiņas remontdarbus esam iekļāvuši mājas remontdarbu plānā, paredzot to nomaiņu 2024. Gadā. Ēkai nepieciešam arī virkni citu darbu.
Šo gadu laikā prioritāri tika veikti citi remonta darbi ēkas konstruktīvajiem elementiem un obligāto pārvaldīšanas darbību nodrošināšanai, piemēram, ventilācijas kanāla remonts, jumta seguma remonts, karstā ūdens apakšējās sadales sauruļvadu nomaiņa, liftu remonts un to detaļu nomaiņa dažādās ēkas kāpņu telpās, jumta seguma hidroizolācijas atjaunošana, elektroinstalācijas pretestību mērījuma veikšana un augstā ūdens apakšējās sadales sauruļvadu nomaiņa. Apsaimniekotājs norāda, ka pat labam kanalizācija funkcionē un sadzīves notekūdeņi tiekot novadīti normāli. Diemžēl, kā apgalvo iedzīvotāji, tā nēso taisnība. Tātad viņiem ar sūdzībām atkal jāvēršas pie apsaimniekotāja. Rīgas namu pārvaldnieks kā apsaimniekotājs nodrošina dzīvojamās mājas uzturēšanu un tehnisko eksploatāciju, taču gala lēmums par veicamajiem darbiem un to finansēšanas kārtību jāpieņem dzīvokļu īpašnieku kopībai. Labā ziņa šajā situācijā ir tā, ka beidzot ir zināms, ka nākamajā gadā paredzēta stāvvadu nomaiņa. Kristaps Puriņš, Igors Stāts, 4. studija.